Mūsdienās Latvijas karogs brīvi var plīvot, taču no 20. gadsimta vidum līdz tā beigām karoga pacelšana varēja novest līdz cietumsodam vai nāvessodam. 1940. gada 17. jūnijā agrā rītā pārkāpjot pašus parakstītos miera un neuzbrukšanas līgumus, PSRS iebruka Latvijā. Dažas dienas pirms tam tas pats notika Lietuvā un Igaunijā. Tas pielika punktu Kārļa Ulmaņa režīmam. Padomju Savienība okupēja Baltijas valstis un tās zaudēja savu neatkarību. Šis notikums ievadīja Latviju un pārējās Baltijas valstis 50 gadu ilgās mocībās Padomju Savienībā. Bet ir svarīgi no sākuma noskaidrot, kāpēc viss šis notika. Neuzbrukšanas līgums starp Vāciju un PSRS tika parakstīts 1939. gada 23. augustā. Padomju Savienība un Vācija noslēdza neuzbrukšanas līgumu, kurā Austrumeiropu sadalīja daļās, un Latvija tika iekļauta PSRS ietekmē. PSRS vēlējās paplašināt savu teritoriju, lai iegūtu svarīgus punktus pie Baltijas jūras. 16. jūnijā Latvijai tika uzstādīts ultimāts – vai nu pakļauties PSRS vai sagaidīt iebrukumu. 1940. gada 17. jūnijas nepienāca negaidot. 5:00 no rīta Latvijas robežu šķērsoja padomju karaspēks ar 90 000 karavīru un tankiem. PSRS vienlaikus šķērsojot sauszemes robežu no ziemeļiem, austrumiem un dienvidiem, iebruka Latvijā. Mērķis bija lielākās pilsētas Rīga, Daugavpils, Reizekne un Jelgava. Latvijas valdība bija pārliecināta, ka pretošanās būtu saistīta ar milzīgiem upuriem latviešu tautai bez reālām iespējām gūt kādu uzvaru, jo Latvijas teritorijā jau atradās 25 000 liels karaspēks saistībā ar 1939. gada 5. oktobra līgumu. Rīga tika sasniegta vienos dienā. Pirmie tika sagrābti dzelzceļa objekti, tilti, pasts, telegrāfs, radiofons un Spilves lidlauks. 17. jūnija vakarā, pārkāpjot neskaitāmus starpvalstu līgumus, okupētas ir visas 3 Baltijas valstis. Turpmāk visi politiskie lēmumi šajās valstīs tiek pieņemti okupācijas varas militāro spēku klātbūtnē. 18. jūnijā Rīgā ierodas PSRS emisārs, ārlietu tautas komisāra vietnieks Andrejs Višinskis. 19. jūnijā Višinskis Latvijas valsts prezidentam Kārlim Ulmanim iesniedz Maskavā apstiprinātu Latvijas ministru kabineta sarakstu ar Augustu Kirhenšteinu priekšgalā. 20. jūnijā izveidoja vadību ar Kirhenšteinu ministru prezidenta amatā, un 21. jūnijā prezidents Ulmanis oficiāli akceptēja jauno Kirhenšteina valdību, no cietumiem atbrīvo policijas ieslodzītos komunistus. Latvija zaudēja savu neatkarību un vara piederēja PSRS. Dzīve Padomju Savienībā bija diezgan skarba. Ikdienā bija jābūt pieticīgam pārtikas un sadzīves preču trūkuma dēļ, kā arī notika vairākas deportācijas uz Sibīriju. Darbs bija pieejams valsts uzņēmumos, taču algas bija zemas. Izglītība arī bija pieejama, bet skolas mācību valoda bija krievu valoda. Latviešu kultūra tika ierobežota, taču neviens to nevarēja pilnībā iznīcināt. Baltijas valstu iedzīvotāju drosmīgā un mērķtiecīgā rīcība ievērojami pasteidzināja PSRS sabrukumu, kad Baltijas valstu valdības 1990. gada vasarā pieņēma lēmumus par maksājumu pārtraukšanu PSRS budžetā. Līdzīgus soļus spēra arī citas padomju republikas, pātrinot PSRS kā vienotas valsts ekonomisko sabrukumu. Neatkarības atjaunošana bija eksistenciāli svarīgs faktors Latvijas nācijas attīstībai. Neraugoties uz smago ekonomikas transformēšanās procesu pēc PSRS ekonomiskās telpas sabrukuma, īsā laikā Latvijā izdevās atjaunot modernas demokrātiskas valsts standartiem atbilstošu valsts pārvaldi, brīvā tirgus principiem atbilstošu ekonomiku, kā arī Latvijas pārstāvniecību dažādās starptautiskās organizācijās. Līdz ar neatkarības atjaunošanu Latvija atgriezās tās kultūrvēsturiskā telpā, uzsākot integrāciju kolektīvajās rietumu politiskajās, saimnieciskajās un drošības organizācijās. Kaut šī diena neizceļas kā viena no lielākajiem svētkiem gadā, tad tik un tā tiek paturēta prātā. Kalendārā šī nav brīvdiena, bet tiek atzīmēta. Rīgā tiek rīkoti vairāki un dažādi pasākumi, lai atcerētos 17. jūniju. Kad šis notikums atzīmē apaļu gadskaitli, kā 2010. gadā 60 gadus kopš notikuma dienas, cilvēki pulcējās pie Brīvības pieminekļa.